Tas kungs ar jums. Ieklausīsimies lasījumā no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 9. Nodaļā. Un pēc 6 dienām Jēzus ņēma pie sevis Pēteri, Jēkabu un Jāni un uzveda to savrup kādā augstā kalnā. Un viņš tapa pārveidots to priekšā. Viņa drēbes tapa mirdzoši baltas, kā neviens balinātājs uz zemes nespēja balināt. Viņiem parādījās Elija ar Mozu, un tie sarunājās ar Jēzu. Un Pēteris vērsās pie Jēzus un sacīja: Rabi, šeit mums ir labi, taisīsim 3 teltis, vienu tev, vienu Mozum un vienu Elijam. Jo viņš nezināja, ko sacīja, tādēļ, ka tie bija pārbijušies. Un padebesis to sapēnoja, un balss nāca no padebeša: Šis ir mans mīļotais dēls, klausiet viņu. Un tūlīt apkārt palūkojušies, viņi nevienu vairs neredzēja, kā vienīgi Jēzu. Un no kalna kāpjot, viņš tiem stingri piekodināja, nevienam nestāstīt, ko redzējuši, kamēr cilvēka dēls nebūs augšām cēlies no mirušajiem. Un tiešos vārdus paturēja sevī, apspriezdam savā starpā, kas tas ir, augšām celties no mirušajiem. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, un svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Vai tas nav interesanti, ka ideja piedzīvot to ekstraordināro pieredzi, iemūžināt trijos memoriālos, trijos pieminekļos, trijās teltīs, balstās bailēs? Rabi, šeit mums ir labi, taisīsim 3 teltis, vienu tev, vienu Mozum un vienu Elijam. Jo viņš nezināja, ko sacīt, tādēļ, ka tie bija pārbijušies. Tas gan neizklausās pēc bailēm no tā, kas pieredzēts, jo tad jau taisn otrādi viņi censtos pieredzēto aizmirst, izdzēst no atmiņas vai nekas to tiem neatgādinātu. Šīs bailes ir citādākas. Tās ir bailes pieredzēto pazaudēt. Jo tā sajūta ir, ka šī starojošā gaisma, šī Jēzus pārvēršanās, šī godība, šī Dieva klātbūtne ir tik nepieejama, tik reta, tik nejauša, kā ar to jāpiec ļoti taupīgi. Te tā ir, un te tā vairs nav. Tāpēc labākais, ko var darīt, ir to steigšus iemūžināt, dabūt to iekšā kādā memoriālā, kādā piemineklī. Tie, kas bijuši svētajā zemē, ir redzējuši daudz šādu memoriālu, kas ir uzcelti virs lielu pieredžu vietām. Uz Betlēmas kūts vietas memoriāls, uz Pētera mājas Kapernaumā memoriāls, uz Jēzus kapa memoriāls. Šis notikums kalnā relativizē jebkura šāda memoriāla jēgu un uzdevumu. Vai nu šis memoriāls būtu celtne, vai grāmata, vai pabeigti teoloģiski formulējumi. Evaņģēlijs vēstīja, ka tā visa pamatā ir baile šo pieredzi pazaudēt, aizmirst, vairs nepiedzīvot. Jēzus mācekļi vēlas šo pieredzi iemūžināt, viņi vēlas tur kalnā celt pieminekļus. Zīmīgi, ka Jēzus par to neko nesaka. Kaut kā mums ir iegājies ar tādu, zinām, negativitāti vērtēt šo mācekļu iniciatīvu celt šīs teltis. Nu, ka viņi neko nesaprot, vai ka Jēzus viņiem aizveic to darīt un saka, kāpsim ātru lejā, nekā tāda nav. Jēzus mācekļiem neiebilst, bet arī tos neuzteic. Jo bailes jau nevar pārvarēt racionāli, izskaidrojot, aizliedzot, argumentējot. Bailes ir pamatotas. Tās ir tās pašas bailes, kuras piedzīvo Kains, kad viņš pieredz, ka svētības laikam ir tik maz šajā pasaulē, ka visiem tās nepietiek. Svētīgi tiek tikai daži, īpaši izredzēt un veiksmīgi cilvēki, nu tādi kā Abels.
Bailes no tā, ka tev nepietiks, ka tev apies, ka tev nepamanīs, arī raisa dusmas un aizdomas un nespēja par to aprunāties ar visa svētības avotu Dievu. Aprunāties un varbūt nonākt pie negaidītas atziņas, ka svētības ir ļoti daudz. Tās pietiek visiem, visi ir izredzēti, visi tiek svētīti, tikai tam ir jāuzticas. Tam ir jānotic šajā pasaulē, kurā viss griežas ap to, ka trūkst, ka nepietiek, nevis ap to, ka ir pārpilnība un bagātība, ka visiem pietiks, ka visiem būs. Pie kā noved kaina bailes, mēs labi zinām. Varbūt tieši tāpēc pretī mācekļu bailēm tiek likti nevis kādi pārmetumi vai aizrādējumi, bet gan absolūts pieņemšanas un mīlestības pieredze. Un padebesis to sapēnoja, un balss nāca no padebeša. Šis ir mans mīļotais dēls. Klausiet viņu. Un atkal esam paraduši, jo taču mīlestības pasaulē tik maz, šos vārdus attiecināt tikai uz Jēzu. To arī provocē nākamais teikums šajā stāstā, kurā lasam, ka tūlīt apkārt palūkojušies, viņi nevienu vairs neredzēja kā vienīgi Jēzu. Jā, patiešām, kad dzirdam, ka kāds te ir mīļotais dēls, lūkojamies apkārt, kurš tad tas ir, jo taču ne es, taču ne mēs. Vai nu kas, bet ne mēs ar visiem saviem tarakāniem galvā. Un jo vairāk lūkojamies apkārt, jo piepildās mūsu aizdomas, nu tikai Jēzus var būt šāds Dievam mīļš dēls. Tomēr, ja viens cilvēks ir Dievam mīļš dēls, kāpēc gan tāds nevarētu būt arī tas un tas un vēl arī tas? Kāpēc gan šī mīlestība nevarētu multiplicēties arī tajā un varbūt visos cilvēkos šajā pasaulē? Vai Dievam pietrūkt mīlestības mūs katru mīlēt kā savu vienīgo dēlu? Vai viņš pietaupīt šo mīlestību kādiem īpašākiem cilvēkiem? Es domāju, ka Dievs vispār nemāk taupīt. Viņš nemāk. Vienkārši, viņš nemāk būt šāds mīlestības knauzers. Viņa labvēlībai, mīlestībai, pretīm nākšanai, nav ierobežojumu, nosacījumu, dienas devu vai limiti. Bet balss teica arī, klausiet viņu. Un tas ir aicinājums nevis šo mīlestības pieredzi iemūžināt kādā memoriālā, ārēji, bet padarīt vienmēr klātesošu un darbīgu iekšēji. Šos vārdus, protams, var saprast tādā kā pavēles formātā hierarhiski, kā pavēli bērnam klausīt vecākus. Klausiet Jēzu, tas nav nepareizi. Noteiktos apstākļos un noteiktā vecumā bērniem ir jāklaus vecāki. Taču šeit sveipjas kas lielāks. Ieklausieties, sadzirdiet, saprotiet, jā, neapšaubām arī Jēzu, bet varbūt visus, kas Dievam mīļi. Ja vien mēs katrā, kas Dievam mīļš, proti katrā cilvēkā ieklausītos, viņu saprastu, viņu sadzirdētu, vai ar to mēs nebūtu šim cilvēkam tā teikt uzcēluši telti savā sirdī, atvērušies šī cilvēka dvēselē, nozīmē, jēgai? Mīlestība sāks no vēlmes ieklausīties, saprast, sadzirdēt, no ticības, ka otrā cilvēkā ir kaut kas sadzirdēt vērts, kāds dārgums, kāds noslēpums, kuru jādodas atklāt. Un piedzīvojuši ko tādu, vai arī vēl nespējīgi to attiecināt uz sevi un uz citiem, bet tikai uz Jēzu, mācekļi vairs neuzstāja, ka jāceļ memoriāls. Bailes ir mazinājušās. Teltis izpaliek. Piemineklis nav nepieciešams. Viņi dodas lejup. Kas ir šie memoriāli mūsu katra dzīvē? Tie var arī būt nemateriāla rakstura. Esam kaut ko piedzīvojuši un izveidojam par to kādu priekšstatu, ar ko vēlāk salīdzinām citas pieredzes. Bailēs nepazaudēt skaisto, varbūt aizveram durvis kam vēl skaistākam. Bailēs, ka nekā labāk vairs nebūs pieredze iekaļam akmenī. Paliekam pie tās stāvot. Vai svitākā gadījumā izmantojam to par mērauku citām pieredzēm, vai pat ar šo pieredzi apmētājam ar to citas pieredzes, visbiežāk citu cilvēku. Beigu beigās vai arī mēs katrs neesam šāds memoriāls. Mans ego, kas par kaut ko izveidojies, mans raksturs, mana personība, ka tāds memoriāls, kas no vienas puses vēstīja kaut ko ļoti skaistu, bet no otrs iemūžinājis šo skaisto ir vairāk miris nekā dzīves.
Šādi memoriāli veidojas tur, kur mums bija labi, bet vēl vairāk tur, kur mums bija slikti. Jo mēs tūdaļ šīs vietas iezīmējam, lai nekad tajās neatgrieztos, vai tās netraucētu mums dzīvot, kaut gan bieži tieši telpas, kurās mums bija ļoti labi vai ļoti slikti, var mums vest pretī kam lielākam par to, ko varam šādi novērtēt. Pretī kādam labumam ar lielo burtu, pretī tam, kas pāri tam, kas labs un slikts. Mēs nevaram nodot nākamajām paudzēm dzīves pieredzes. Mēs varam nodot tikai memoriālus. Tas nav slikti. Taču šiem memoriāliem, vai nu tā ir baznīca, vai mācība, vai bībele, vai teoloģiski formulējumi, ir tikai viens uzdevums – spēt izraisīt pieredzi. Spēt radīt kaunu, uz kur šo pieredzi piedzīvojam. Arī dievkalpojums ir šāds memoriāls. Tā uzdevums ir radīt telpu, kurā ar mums kaut kas var notikt. Dievkalpojums nav pašmērķis. Tas tikai rada telpu, atrais emocijas, izkustina iekšējās paralīzes un neiegrožo mūsu striktos noteikumos, bet gan aicina mums pašiem atrast to, kas nāk par labu mūsu garīgajam ceļam un izaugsmai. Memoriāli ir vajadzīga lieta. Ja Jēzus mācekļi tos nesāktu veidot, šodien mums nebūtu nedz jaunās derības, nedz ticības apliecība, nedz svētā vakarēdiena, nedz arī pašas baznīcas. Taču kā katrai cilvēku veidotajai lietai, arī šiem memoriāliem ir savas ēnas puses. Ja tie tiek pārāk formalizēti, ja fiksējamies tikai uz tiem, cenšoties visu darīt pareizi, tad varam pazaudēt saikni ar šo dzīvo straumi, dzīvo pieredzi, dzīvo plūsmu, kas plūst cauri visiem šiem būvētajiem memoriāliem. Memoriāla ēna ir, ka tie riskē padarīt kristietību vecu. Bet vecs kaut kas ir tad, ka tas vairs nevēlas radīt neko jaunu, mācīties neko jaunu, turas tikai pie tā, kas ir, un baidās no jebkādām pārmaiņām. Taču kristietība vienmēr ir jauna, jo Jēzus taču arī vairs nenoveco. Un viņš nav piemineklis. Viņš ir tā dzīvā, visu mainošā un mīlošā plūsma, kas tiecas sevi ietvert visu pasauli un cilvēci savā mīlestībā, savā iedvesmā, savā ceļā. Vakar lasīju Juvalva Noāsa Harari grāmatu Sapiensi. Tajā autors raksta, ka pirms 500 gadiem sākusies zināšanu revolūcija, modernais laikmets un apziņa patiesībā bija nezināšanas revolūcija. Pirmo reizi vēsturē cilvēks nonāca pie atklājuma, ka viņam ne tuvu nav viss zināms. Šī atziņa ir pamats visai mūsu šodienas dzīvei un attīstībai. Mums nav atbilžu uz vissvarīgākajiem jautājumiem. Un tas, kas mums ir zināms, kas pieņemts kā patiesība, var izrādīties nepaties, kad sakrājas vairāk zināšanu un pieredžu. Nav tādu jēdzienu, teoriju vai ideju, kas būtu ārpus kritikas. Šāda pieeja realitātē nav pastāvējusi vienmēr. Tas tiešām bija atklājums kā tāda apskaidrība, jo agrāk cilvēku uzskatīja, ka visa vajadzīgā informācija par pasaules uzbūvi jau ir viņu rīcībā. Piemēram, jūs paskatieties, kā cilvēks zīmēja pasaules kartu pirms 500 gadiem, piemēram, 15. Gadsimta vidū pirms Kolumba. 1459. Gada pasaules kartē jūs redzat, ka viss ir aizpildīts līdz malām, ar tik daudz detaļām, ka bija skaidrs no šie cilvēki līdz detaļām pārzina visu pasaules geogrāfiju. Šajās kartēs nebija neviena bauda plankuma, kas teikt, te ir kaut kas, ko mēs nezinām. Viss bija absolūti skaidrs. Nu, varbūt atsevišķais cilvēks varēja kaut ko nezināt, bet viņš aizgāja pie kāda, kas gudrāks, un tad uzzināja. Nebija nekādas vajadzības atklāt, ko jaunu. Viss bija rakstīts bībelē, visu zināja priesteris vai gudrais, viss bija iemūžināts un skaidrs. Un tāpēc arī nemainīgs. Mūsdienu pasauli, kāda tā ir? Ir tāda pateicoties gatavībai atzīt savu nezināšanu. Un tas, vismaz man tā šķiet, ir arī par ko vēstī notikums ar Jēzu apskaidrošanas kalnā. Jauns atklājums, kas ir Jēzus, tur viņš pilnībā pārvērtās. Bet vienlaikus nevis šī atklājuma padarīšana par memoriālu, par kādu dogumu, iemūžināšanu, bet aicinājums doties tālāk.
kāpt vajā, ieklausīties, sadzirdēt, citiem vārdiem mācīšanās, gatavība atzīt savu nezināšanu, pat par visbūtiskākajiem jautājumiem. Lasot šo grāmatu, prātā iešāvās doma, kā tas būtu, ja mēs tiešām tā to arī darītu. Esam paraduši attiecībā uz ticību ļoti pieturēties tajā un balstīties tajā, ko mēs zinām. Ja kāds kaut ko nezina, viņš atver Bībeli vai kādu grāmatu par teoloģiju vai aiziet pie mācītāja un uzzina. Taču, ja nu kristietība ir nevis tikai jau iegūtu zināšanu pabeigt krātuve, bet arī jauniem atklājumiem un pieredzēm atvērta telpa, kā tāda radoša darbnīca. Varbūt arī mūsu detaļām pilnā kristietības kārta ir miljonas teoloģiskiem formulējumiem līdzinās pirmskolumba pasaules kartei, kura vēstīja mēs visu zinām. Varbūt īstā, pat tiešām realitāte atspoguļojošā karte vairāk līdzinātos, piemēram, 1525. Gada pēckolumba laika kartei, kura ir pilnīgi citādāk. Tur ir nezināmā vairāk kā zināmā. Tur Amerikas kontinents vēl tikai meklē savu saprisu, bet kas ir aiz tā, kas ir tur un citur, to mēs nezinām. Tur ir tik daudz baltie plankumi, karte, kur atvērt nākotnē, tam, ko mēs jau iemācīsimies, sadzirdēsim, saklausīsim, pieredzēsim. Varbūt arī kristietība ir nevis tikai zināšana par Dieva revolūciju, ka nu beidzot mums viss skaidrs. Bet aiz notrāda, tā sāk kādu nezināšanas revolūciju, aicina mūs sekot, pieredzēt, izpētīt. Ceļš, kurā viss, kas pieņemts kā patiesība, ir atvērts kādai lielākai un ietverošākai patiesībai, kad tā atklāsies. Notikums apskaidrības kalnā nevis pabeidz pieredzi ar Jēzu, nu mēs visu zinām, bet atklāja, cik nepabeidzama tā ir. Ironiskā veidā to apliecina tieši tas, kas notiek pēc tam, kad mācekļi nokāp no kalna. Tūdaļ viņi sadurās ar lieliem baltiem plankumiem savā zināšanās un spējās. Jo nokāpuši no kalna viņi nav daudz mainījušies. Viņi ir bijuši pārmaiņu vērotāji, tas, protams, maina un ietekmē. Tomēr būt vērotājiem, apskaidrības kalnā, dievkalpojumā, teātra izrādē, filmā, koncertā, dziesmas svētkos – nozīmē, diemžēl, vienlaikus arī visā tajā nepiedalīties. Mēs iegūstam kādu impulsu, dažkārt pat ļoti spēcīgu, bet reti, kad šis impulss spēj izraisīt mūsos paliekošas izmaiņas. To redzam arī pie mācekļiem. Lai arī tur kalnā piedzīvotais impulss ir bijis ļoti spēcīgs, viņi tomēr nespēja, kā rakstīts evaņģēlijā, tūdaļ pēc tam nokāpuši no kalna, izdzīt dēmonu no kāda cilvēka. Viņi nespēja neko mainīt otrā, jo paši nav mainījušies. Jēzus mācekļu tā brīža reliģiskā pieredze ir tālu no dzīves realitātes tā, joprojām ir kā tāds realitātes burbulis. Un Jēzus par to ir ļoti skumš. Viņš saka diezgan skarbs vārds saviem draugiem. Viņš viņus nodēvē par neticīgo cilti. Viņu ticība ir tik tālu no realitātes, ka tā neatstājas to nekādu iespaidu. Viņi dzīvo savā memoriālā. Un tikai. Viena lieta, kas man uzrunā šodienas evaņģēlijā, ir, ka šie memoriāli rodas no bēlēm pazaudēt dzīvo pieredzi un bieži arī aplamajā pārliecībā, ka tagad mēs zinām visu. Bet otra lieta, kuras aizķēros, ir, ka Jēzus piekodināja mācekļiem neko par šo kalna pieredzi nestāstīt, iekams cilvēka dēls nebūs augšām cilvēks no mirušajiem. Un tā kā izskatās mācekļi, tāpat kā mēs nebija nekādu lielu ekspertu augšām celšanās jautājumā, viņi sāk savā starpā apspriest, ko tas nozīmē augšām celties no mirušiem. Viņi sāk apspriest, spriedulēt par šo jautājumu, nu līdzīgi kā cita evaņģēlija stāstā pēc tam, kad Jēzus bija stāstījis par savu gaidāmo nāvu un ka viņš trešā dienā augšām celsies, divu Jēzus mācekļu Cebedeja dēlu mamma nāca apspriest jautājumu, par savu dēlu amatiem nākotnes valstībā. Tas mazliet izklausās kā tajā filmā Limuzīnas Jāņa nakts krāsā, kur Mirtas tante Tūte ar ģimenei novas testamentu runā par savu nāvi, bet vienīgais, kas visiem prātā ir žiguls. Ev, kad tante nomirs, jūs mantosiet žigulu, man būs mocis. Jēzus mācekļi, kaut gan nu pat viņiem bija piekodināts ieklausīties Jēzu,
Jau pirmajā, ko Jēzus teica, palaid garām būtisko. Dzirdot, ka Jēzus stingri nosaka neko nevienam par pieredzēto neteikt, iekams cilvēka dēls nebūs augšām celies no mirušajiem, viņi sāks priedalēt par augšām celšanos. Taču bez nomiršanas pieredzes viss runas par augšām celšanos ir tukšs priedalējums. Un tas ir ļoti interesanti, ka mācekļi nespējā, un ne jau tikai šajā stāstā vien, par Jēzus nāvi runāt šajā nespējā, ar Jēzu par viņa gaidāmo nāvi runāt. Vienkārši ļaut, lai šis temats parādās viņa ikdienā šajā nespējā. Mēs redzam, kā reiz mūsdienu kultūras nespēja aptvert nāvi kā dabisku dzīves daļu. Bet neaptverot nāvi, mēs nespējam aptvert dzīvi. Varbūt tāpēc Jēzus piekodina nemaz necensties dzīves virsotnes aptvert, iekams nav piedzīvota tuva cilvēka nāves pieredzēšana, Jēzus zaudējums. Varbūt ar novūkta Jēzus nesaka, kamēr es nebūšu augšām celies no mirušajiem, bet viņš saka, kamēr cilvēka dēls, cilvēks, nebūs augšām celies. Jo cilvēka dēls to arī nozīmē, katrs cilvēks. Tikai zaudējot, kādu cilvēku mēs aptveram savu mirstīgumu. Šo balto plankumu tik daudz cilvēku dzīvēs. Un pirms šīs aptveršanas arī mūsu dzīves kartas līdzinās pirmskolumba līdz mavām piezīmētajām kartēm, it kā mums viss būtu par dzīvi zināms. Mirstīguma aptveršana atklāja, ka mūsu kartas ir ļoti nepilnīgas. Tajās ir tik daudz vēl nezināmā. Tas dara mūs vājus un ievainojams, taču pirmo reizi mūžā parādās iespēja dzīvot dzīvi apzināti, jo apjaušam tās vienreizīgumu. Varbūt tikai zaudējot kādu dzīvi atklājas savu realitāti. Mēs, kā savulaik jauno laiku jūras braucēji, atklājam dzīves reālos dziļumus un dzīves reālos augstumus, īstās bēdas, bet vienlaikus nu zinām arī lielāko prieku un laimi. Paturot prātā nāvi, mūsu dzīve augšām ceļas. Katrs tās mirklis kļūst vērtīgs. Tāpēc Jēzus jau ļoti saulaicīgi sāk runāt par savu gaidāmo nāvi. Varbūt kādiem likās viņš ir kā tā mirtanti, par nāvi vien runā, kad prātā svarīgākas lietas, piemēram, kam tik žiguls. Taču Jēzus nesludināja nāvi. Viņš sludināja Dieva skaistumu, labvēlību, patiesību un mīlestību. Viņa dzīve bija apgaismota un jēgpilna arī bez nāves. Un tieši tas radīja viņam ienaidnieks tā laika reliģiskās elites vidū. Jēzus jau laiku saprata šīs briesmas un gatavojās nāvei, proti necentās no tās izvairīties par katru cenu. Viņa nāve bija briesmīga traģēdija no vienas, bet skaidra konsekvence no otras puses. Jēzus to saprata un sāka gatavoties nāvei. Un kāpēc ne? Kad kaut kas kļūst nenovēršams, ir pēdējais laiks sāktam gatavoties un par to runāt. Mēs taču ļoti saulaicīgi sākam gatavoties visiem pārējiem mūsu dzīves lielajiem notikumiem, vai ne? Tad, kāpēc mēs izvairamies no skatīšanās acīs tam, par ko varam būt nāvīgi droši, ka tas ar mums notiks? Un te nav runa par testamentu, bet gan par būtiskiem jautājumiem, kurus katrs cilvēks tikai sev var atbildēt. No nāves mēs mācāmies dzīvot. Tie, kas pieļauj nāvi un spēj par to domāt bez bailēm, vai tie, kas reiz pabijuši tās tuvumā, spēj dzīvot vērīgāk, intensīvāk, nobriedušāk un drosmīgāk, jo viņi zina, kas dzīvē ir patiesi svarīgs. Kas tas ir? Nu, tas ir tas, ko Jēzus piedzīvo uz apskaidrības kalna. Tur viņš līdzi ņem savus labākos draugus, un tur viņi satiekās vēl ar citiem labiem draugiem. Tur ir attiecības, tur ir izjūta, ka dzīve ir ļoti laba. Mums šeit ir labi, Jēzus mācekļi teica. Varbūt pirmo reizi mūžā tik labi. Tur ir sajūta, ka tevi ļoti mīl, un ka tu esi kāda dēls vai meita. Tu neesi viens. Ar tevi kopā ir iepriekšējās paudzes, Mozus un Elija, un tur arī skats nākotnē no kalna un liela garīga piepildījuma sajūta. Dievu klātbūtni. Un par to var maz ko sacīt. Par to nav jēgas priedalēt. It īpaši, ja vēl nav pieredzēta dzīves dziļumi, zaudējumi, Jēzus zaudējums.
tad arī neko nav iespējams pateikt par to, kas ir dzīves virsotnes. Jo virsotnes tāpat kā dziļums var tikai piedzīvot. Un nebaidīties to piedzīvot. Ka pārstājot baidīties no nāves, mēs arī pārstājam baidīties no dzīves. Lai mums tas izdodas. Āmen.